Re, viss ēters ir te! Vārds baroks cēlies no portugāļu vārda baroko un nozīmē neregulāras formas pērle. Jāteic, ka šajā koncertā klausītājiem tika piedāvāta vesela pērļu virtene. Spožs bija ne tikai izsmalcinātais metu mūziķu dinastijas pārstāvis Bedžuns Meta, bet arī mūsu kameraorķestris Sinfoneta Rīga un, protams, mūzika. Bet kāpēc mūsdienās būtu jāklausās baroks? Jo mūzika pieder visumam, tā nepieder nevienam konkrētam laikam, kurā tikus uzrakstīta. Īsta un liela māksla dzīvo jebkurā laikā. Man mūzika ir mūžīga dzīve un nemirstīga. Tas arī ir, kāpēc. Pēdējos gados mākslinieks pievērsies arī diriģēšanai, kuras maģiju iepazinis jau studiju gados. Kāda bijusi sadarbība ar Sinfoneta Rīga? Oh my God. Ak, mans Dievs, esmu tajā iemīlējies. Es pats esmu ļoti ātrs un mans prāts ir ļoti ātrs. Esmu diriģējis daudz lieliskus orķestrus, bet līdz šim nebija ticies ar orķestri, kurš domā gandrīz tikpat ātri kā es. Man ir ļoti jānopuls, lai būtu soli priekšā šim orķestrim. Viņi ir tiešām tik labi. Tas bija absolūts prieks. Viņš ir tik harizmātiska personība, ka vienkārši nevar nepavilkties viņam līdzi. Viņš pārzina šīs ārijas tā, ka katru zilbi, katram vārdam viņam ir sava dramaturģija, un arī mums viņš neļāva spēlēt absolūti nevienu noti ārpus, tā kā viņš ir tieši iecerējis. Viņš ir arī teatrāls, ļoti pārliecinošs un arī piekasīgs. Koncertā izskanēja ne tikai baroks, bet arī klasicismu pārstāvju Johana Kristiāna Baha un Mozarta mūzika. Delikatese īsta gardēžu gan mūzika, varētu teikt tāda īpašas gastronomijas piedāvājuma. Nav varbūt tas speķis un zīriņi, bet ir kaut kas daudz, daudz smalkāks, gan arī nu, fantastiski atraktīvs mūziķis. Bija ļoti skaļi, bija ļoti efektīgi un jaudīgi viss tas. Arī man patika, kad arī solists bija ļoti tāds aktierisks un daudz uz kaut ko labi saspēlējās ar violnieci. Bet, ja ticot Ziemassvētku brīnumam, rokās pēkšņi nonāktu burvju nūjiņa, kuru vietu skatuves tu sev izvēlētos? Es gribētu, es domāju, būt solists. Forši dziedāt visiem priekšā. Es būtu tieši tas, kas jau esmu. Man nav vēlme būt kādam citam. Es esmu pārmēru aplaimots ar cilvēkiem, enerģiju, iespējām un mīlestību, kas man tiek dota. Klausītājs sajūsmai pievienojas arī Eva Heinsberga, Uts Jakubāns, Latvijas televīzija.